Piespēle Lūsiņa virzienā, Lūsiņš tālāk ar korpusu tur paspēja piespēlēt partnerim Muritāla, labs sitiens, bet Nerugals glābi ļoti spēcīgs, labs sitiens labai augšējā stūrī, bet nu Nerugals šeit arī lieliski izlēst, tur arī jāatzīmē Lūsiņš, kurš spēja uzreiz apstrādājot bumbu nogādāt līdz partnerim un Muritāla, kurš arī šodien spēlē ļoti aktīvs, aktīvi izmanto Fridays. Gar labo malu, tālāk jau piespēles Krebels, bumba soda laukumā, netiek līdzinājām Kerbešu, vēl viens sitiens, bumba pāri lido, bet tomēr izskatās, ka Beks pieskārās bumba, Ugunī izspēlē bumba ar drosu. Centrējums no drosa, tālāk bumba vārtos, Richards Fridays, 1-0, Spartaks, pēc stūras sitiena izspēles. Gūst vārds bijušais Liepājas spēlētājs, nu un palūkosim viens atkārtojumā uz šo te Spartaka komandas vārtu gūmu. Pagājušu sezonu vien 11 spēles viņam bija Liepājas rindās Dmitrī un Mološu vadībā, gan arī 2019. Gada sezonā piedalījās viņš vien 9 spēlēs, tikmēr sitiens partiem Nerugals bumbu atvēra un tālāk arī savāca rokās, bet nu šeit tad diezgan vienkārši mēte jāsaka arī tika līdz pretnieku soda laukumam, nu un